Re, viss ēters ir te! Latvijas zeme joprojām nav tīra no okupācijas karaspēka atstātās munīcijas. Atmīnētāji ikdienu saņem līdz 4 izsaukumiem par visā Latvijas teritorijā atrastiem aizdomīgiem priekšmetiem. Šogad neitralizēti jau 4000 sprādzienu bīstamu priekšmetu, bet par to, kā jārīkojas, atrodot iespējams sprākst vielu un kā tā tiek detonēta, plašāk Zandas Ozoles Balodas un Ingus Graudiņa reportāžā. Kaujas uzdevums mācībās ir sēņotāja atradums. Griežot sēni, sēņotājs ir ieraudzījis aizdomīgu priekšmetu, kas izskatās pēc lādiņa. Pareiza rīcība šādā situācijā ir zvans valsts vai pašvaldības policijai. Pēc izsaukuma mežā ierodas Ropažu novada pašvaldības policija. Sēņotājs, piesienot pie koka maisiņu, atzīmējis vietu, kur atrodas iespējamais lādiņš. Es topiņu ekipāžu pusi. Apstiprinās lādiņš ir atrasts mežā. B1 klases varētu būt izskatās. Nu, tad noziņo valsts policijai un bruņotajiem spēkiem. Policijai jāsagaida atmīnētāju ierašanās, jānorobežo vieta, kur atrodas sprākstviela. Tālāk jau darbs speciālistiem. Šauc, nešauc? Nešauc. Atmīnētāji šajā gadījumā pieņem lēmumu lādiņu aizvest no vietas, kur tas atrasts. Ikdienu ir ap 3-4 izsaukumiem, kad iedzīvotāji ziņo par aizdomīgiem priekšmetiem. Un tad te var redzēt, teiksim, ar ko mēs sastopamies tieši ikdienā. Viss šis arsenāls ir salasīts šeit Latvijā. Dažkārt ziņotājiem aizdomīgi šķituši arī dažādi sadzīves priekšmeti, bet pat ja tā, atmīnētāji aicina vienmēr ziņot un pašiem nepārbaudīt savu nejaušo atradumu. Cilvēki baidās un domā, vai mēs taču nespēsim, vai kā baidās mums par to sots kaut kāds būs, ka tukšais vai kā. Nē, tā nav. Labāk mēs aizbraucam uz tukšu konservu buņģu vai uz kaut kādu caurules gabalu vai vienalga ko, bet pārliecinamies nekā notiek kaut kāda skāda. Jo reāli tie visi lādiņi, kas ir pilnie, jā, viņi ir īsti, viņi ir riktīgi sprādzienu bīstami, viņi ir kaujas spējīgi. To tikai neviens nezin, cik viņam jāpieliek ar kādu enerģiju, lai viņš eksplodētu. Militāro mācību vieta šoreiz ir viena no piesārņotākajām vietām Latvijā – Cekulas meža. Un te mācībās zemes virskārtas attīrīšanā piedalās gan vācieši, gan zviedri, beļģi, dāņi, gan mūsu tuvākie kaimiņi – lietuvieši un igauņi. Šeit var redzēt, ka vācu kolēģi reālā vidē meklē sprādzienu bīstams priekšmetus. Iespēja mums mācīties no viņiem un viņiem iespēja mācīties no mums, tā kā veidot sadarbību. Šīs notiek visu reālajā vidē, tās nav poligona mācības. Vācu sprādzienu bīstamās munīcijas neutralizētājiem, īpaši bruņotajiem spēkiem, šī ir laba vieta darbam, te Latvijā. Mums Vācijā nav tādas vietas. Sprādzienu bīstamie priekšmeti, ko drīkst pārvietot, parasti tiek vēsti uz drošāku vietu to iznīcināšanai. Šoreiz uz Ādažu poligonu. Zandozo Balodīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.